Labdien, Latvijas tauta! Esmu Ēriks Didriksons. Esmu šīs valsts iedzīvotājs. Esmu... Ēriks, ļauj! Nē, tu! Esmu šīs valsts iedzīvotājs. Esmu visu mūžu šeit dzīvojis. Un nekad nebiju domājis, vēl jau vairāk stāvētam šo laukumā, vilkdam svētā gara torni, karogu, ka mēs nocīvosim līdz tādam brīdim, ka mēs būsim ne tikai apmuļķoti, mēs būsim pilnībā izvaroti. Mēs esam apsakti, kur ir pensionāru naudas, kur ir to, ko es 40 gadus esmu maksājis šajā valstī. Kādēļ šodien cilvēki vispār stāv tāda baismu priekšā, ka viņi, tie, kas ir dzimuši pēc 56. Gada, vispār pensiju nesagaidīs. Kur ir viņu nauda? Kur ir tā taisnība un tā patiesība? Es varu jums pateikt droši un skaidri. Rukši, kur ir tikuši pie siles, atbīza citus, lai paliktu resnāki un rukšķētu rukšķīgāk. Un tikai tad, ja tauta spēs pieprasīt no viņiem, parādīt, ka viņiem ir, ka viņi ir tautas kalpi un ka viņiem ir jākalpo mūsu tautai, tikai tad mēs iegūsim tik tiešām brīdī.